Vakar, dārgie skatītāji, turpmākās 30 minūtes jūsu uzmanībai nedēļas aktualitāšu apskats nedēļu Latvijā un arī jums kopā es Kristīna Vaksa. Līdz ar sniega nokušanu sākusies kūles dedzināšanas sezona. Šonadēļ godināja latviešu leģionāru piemiņu un par provokācijām arī viens aizturētais. Noskaidrosim, kas ir varonīgais Liepājas policists, kurš pa piektā stāva balkona devās mierināt divus mazgadīgus puisēnus un ielūkosimies ziemīgajā Gaiziņkalna karnevālā ar 80 gadu vēsturi. Jaunākie pētījumi liecina, ka no Baltijas valstu iedzīvotājiem tieši latvieši visvairāk baidās zaudēt darbu. Šādas bažas ir 56% valsts iedzīvotāji. Nav noslēpums, ka daudz darba meklējumos ir gatavi doties uz ārvalstīm. Kā noskaidroja Latgales reģionālās televīzijas kolēģi, latvieši no Norvēģijas, kas turp devušies tieši darba dēļ, ir gatavi atgriezties dzimtenē. Bet vai tas ir uz visiem laikiem? Vairāk nākamajā sižetā. Latvijas iedzīvotāju izceļošana uz Lielbritāniju, Īriju vai Norvēģi ir mazinājusies, tomēr joprojām labprāt uzņem strādniekus no Latvijas. Bagātā Ziemeļzeme Norvēģijā pēdējos gados pie sevis aizvilinājusi lielu skaitu mūsu iedzīvotāju, kuri turp devušies peļņā. Pārsvarā latvieši Norvēģijā strādā darbus, kurus paši Norvēģi izpilda nelabprāt. Pieprasījums ir pēc amatniekiem, celtniekiem, krāsotājiem, zemes darbu veicējiem, kā arī darbiniekiem zivju rūpniecībā. Savukārt Latvijā arvien vairāk cilvēki apgūst norvēģu valodu. Viņu mācās, lai aizbrauktu, saņemtu lielāku atalgojumu un sociālās garantijas, kā arī izceļo īslaicīgi, lai nopelnītu līdzekļus kredītu atmaksai. Kristīne no Lūdzes pabeidza Daugavpils universitāti iegūstot bakalaura grādus socioloģijā, devās iekarot Norvēģijas ziemeļus un nodzīvoja tur teju 5 gadus. Es tā nodomāju, vēlējos jau nopirkt dzīvokli, mašīnu, vecākiem palīdzēt un parādījās iespēja aizbraukt. Un es arī aizbraucu. Kristīne teju 5 gadus strādāja zivju fabrikā, ik pa laikam brīvdienā strādāja arī mazā suvenīra veikalā. Ierodoties uz Norvēģiju pirmajā gadā par pirmo nostrādāto stundu saņēma aptuveni 110 kronas, un ar katru gadu, krājo darba pieredzi, saņēma līdz 150 kronām un pat vairāk. Ar gadiem strādājot saņem pastāvīgo darba atļauju un piedāvā arī pastāvīgo darba kontraktu, kur alga ir sākot no 2000 eiro. Kristīne no pieredzes dalās, ka par Norvēģijas algu var nomaksāt īri, trēķinus, sadzīves izdevumus un, ja nav kredītu, var atļauties arī iekrāt. Viņa esot sastapus arī daudzus jaunus cilvēkus līdz 30 gadu vecumam, kuri vēlētos atgriezties Latvijā un to plānojot darīt, tiklīdz nomaksās dzimtenē ņemtos kredītus. Par ekonomisko situāciju valstī Kristīnē nav pārliecības, ka viss šeit ies gludi. Protams, ir grūtības. Dažādi ir bijis, arī tad, kad dzīvo tur. Tad sūti naudu uz Latviju, paēst un paliek maz. Daudz vēlas atgriezties, bet nebrauc naudas dēļ. Viņa vēlas tur pusi sava mūža nostrādāt. Latviešu skaits svešajā zemē esot pieaudzis un ir stabils, gadrīz katrā pilsētā dzīvojot latvieši. Kristīne ir pārliecināta, salīdzinot ar Latviju, Norvēģija ir demokrātiskāka valsts, un tur tiek novērtēti cilvēki, tāpēc arī apsver domu aizbraukt vēl uz kādu sezonas darbu. Jaunas darba vietas, iespējams, veidosies Liepājas pusē. Neraugoties uz krīzi zivsaimniecībā, Nīca zivju pārstrādes uzņēmums Sija Piejūra spējuši nedrošajā tirgus situācijā atspērties un pat paplašināt ražošanu. Vai šī uzņēmuma risinājums būtu pielāgojams arī citiem uzņēmumiem? Par to TV Kurzem veidotajā sižetā. Lai celtu savu konkurētspēju citu valstu tirgos, uzņēmumam nācās pārdomāt ilgtermiņa attīstību un realizēt modernizācijas projektu, piesaistot ievērojumu bankas finansējumu. Tagad pēc veiktiem uzlabojumiem uzņēmums savu produkciju eksportē arī uz Ameriku, Ķīnu, Izraēlu, Čehiju, Slovākiju un citām Eiropas Savienības valstīm.
Naudu izlietojām, lai uzlabotu rūpnīcas ūdens apgādi un tika uzstādītas arī ūdens attīrīšanas iekārtas. Nopirkām dažas iekārtas, kas dos iespēju palielināt mūsu produkcijai daudzveidību. Piemēram, zivi nūjiņas apceptas vai ceptas vai saldētas arī ar pildījumu. Un ar šo pašā aprīkojumu taisīt pusfabrikātas, kas dos iespēju palielināt mūsu ražoto konservu asortimentu. Ar Piejūru, ar uzņēmumu ir izveidojusies ļoti veiksmīga sadarbība un mēs tiešām novērtējam uzņēmuma spēju pārorientēt savus tirgus no Krievijas uz Eiropu un uz citiem pasaules tirgiem. Tāpat augstu vērtējam arī uzņēmuma spēju dažādot savu produkciju, ja, un meklēt jaunus produkcijas veidus. Bankas Citadele pārstāve zina teikt, ka kredītņēmēju skaits palielinās un kredīti tiek arī dot, iepriekš izvērtējot uzņēmumu iespēju naudu atdot. Arī SIA Piejūru vadība skaidro, ka kredīts ir laba iespēja strauji attīstīties, kas nepieciešams mūsdienu tirgus apstākļos. Jāpiebilst, ka uzņēmumam SIA Piejūru jau ir pieredze trīs liela investīcija projekta realizēšanā, kuru vērtības sasniedz 6,6 miljonus eiro. Līdz ar sniega kušanu un pavasara tuvošanos Latvijā sākusies kūles dedzināšanas sezona. Iepriekšējā nedēļas nogalē Latvijā tika dzēsti 49 kūles ugunsgrēki, un šis skaitlis visticamāk ar katru nedēļu palielināsies, turpina TV Kurzeme. Kaut arī šogad neesam uzstādījuši melno rekordu Latvijas mērogā un pērnās zāles dedzināšanu sākuši gada pirmajā mēnesī, kā tas bija pirms vairākiem gadiem, tomēr sērga ir klāt. Marta sākumā ugunsdzēsēji glābēji izbrauca uz pirmajiem kūles degšanas gadījumiem. Liepāja kūles svilināšanas jomā starp Latvijas pilsētām pērn ierindojās 5. Vietā, reģistrēts 71 degšanas gadījums. Šogad Latvijā dzēsti jau 56 kūles ugunsgrēki. Liepājā bieži sausā zāle deg dienvidu fortos. Vienā no uguns nelaimēm degot arī atkritumiem ar dūmiem saindējās vīrietis. Jā, tomēr konstatēts, ka šīs kūla degs, tad katrs gadījums tiks izvērtēts un identificēti šie, teiksim, vainīgie. Tātad iespējams, ka šie varētu būt arī īpašnieki un tiks saukti pie administratīvās atbildības. Un ka vienīgā iespēja, teiksim, ir tikai piemēru naudas sodu piemērošana. Kaut arī lielākā daļa iedzīvotāju neatbalsta kūles dedzināšanu, daži to tomēr uzskata par iespēju, kā atbrīvoties no iepriekšējā gadā nenopļautās zāles, pārliecinājās TV Kurzeme. Es nodedzināšu mājumu, kas būs tad. Nevar. Vai tu man teiks jau paldies, tu dedzināji kūlu? Pēdējā muļķība, nu, tāks vajag no rudeņa nopļaut savus zāles netīrās novākt un nevis pavasar dedzināt. Kādreiz? Es uzskatu, ka jā, jo cilvēkiem nav līdzekļi, lai viņi tik galā to zāli. Kādreiz bērnībā esam dedzinājuši kūlu, bet nu, es būtu tagad ļoti, ļoti pret. Jo es uzskatu, ka tā zāle ir jānopļauj rudenī. Kūles svilināšana ir ne tikai pārkāpums, bet nodara lielu postu arī dabai. Mēs neatbrīvojamies tikai no vecās zāles, kur mēs neesam bijuši pa slinku nogrābt, bet nodaram lielu postu videi. Tieši, nu, teiksim, visiem kukaiņiem, visām dzīvām radībām, kas dzīvo zemē, kas ligzdo uz zemes un uz, teiksim, krūmājos, un protams, arī radam gaisa piesārņojumu. Turklāt kūles degšanas laikā tiek izpostīts putnu ligzdas ar aizperētām olām un nesen izšķīlušamies putnēriem, sadagrāpuļi un pat sivēni un zaķēni. Savukārt Vidzemē, Vecpie Balgā un Veclaicenē šoziem, kā vēl nekad cilvēki steidz zaģēt savu mežu. Iemesls – neziņu un bailes par savu īpašumu nākotni. Abi šīs teritorijas ir aizsargājumu ainava apvidus un nākotnē gaidāmi saimnieciskās darbības ierobežojumi. Arī mežas strādē, plašāk stāsta Vidzemes televīzija. Ne ar vieglu sirdi šoziem Veclaicenē un Vecpiebalgā mežu saimnieki ķērās pie zāģiem, jo daudziem jau mežs bija gluži kā banka, bet neziņa par to, vai nākotnē vispār kaut ko izdosies dabūt no savu mežu likspert šo soli. Dabas aizsardzības pārvaldē vērtē ir, kas izmanto šo situāciju. Tādas baumas līdz mums ir pienākušas, ka uzpircēji braukā un piedāvājās, ka viņi nopirks mežu. Un pārdodat ātrāk, jo rīz jums būs liegums, un jūs neko nevarēsiet darīt. Tādas baumas līdz mums ir ienākušas. Tiek izmantot varbūt šī tāda
stihiskais uztraukums un stihiskais stress patreizējās teritorijās un piedāvāts ātri pārdot īpašam, jā, vajadzētu uzmanīgi paskatīties, kam tas ir izdevīgi, jo īpašumu pārdošana, protams, notiek, un mazo īpašumu tādu līdz 5 hektāru tādu Latvijā mazpalicis, apmēram 10% tikai patreiz no visiem zemes īpašumiem. Uzklausot iedzīvotājus, nevar jau arī viņiem pārmest to, ka steigā izcirsts mežs, jo mežs jau bija kā glābšanas pilvens, gan lai bērnus skolot, gan citām vajadzībām. Sāna Rikauniec gan uzskata, ka šis balsojums ar zāģi ir bijis pārsteidzīgs. Informācijas trūkums, ko nesīs dabas aizsardzības plāns un kā tas ietekmēs konkrētos īpašumus, līdz ar to arī pastiprinātā meža izzāģēšana, protams, nav par labu nākus arī ainavai. Jā, ainava, protams, arī cieši 2005.–2004. Gadā, kad tika paplašināts dabas liegums Pededzes lejtece, arī ļoti lielos apmēros tika izcirsti privāti īpašnieku meži, visi steidzās izcirst. Droši vien būtu interesanti pajautāt cilvēkiem, vai viņi patreiz nenožēlo toreiz pieņemtos lēmumus, jo tika nocirstas ļoti liels skaists ozola audzes. Meža biotopa eksperts Sāna Rikauniec atzīst, ka varbūt arī šajā gadījumā, kad tiek izstrādāts dabas aizsardzības plāns, varbūt būtu jāveic izmaiņas likumdošanā un uz laiku nevarētu veikt saimniecisko darbību. Dabas aizsardzības pārvalde uzsver, saistībā ar šo dabas aizsardzības plānu vēl nekas nav akmenī iecirsts un daudz ko vēl varēs pārskatīt un izvērtēt. Bet šobrīd savus atzinums vispirms ir jādod pašvaldībai. Šonadēļ daudzviet Latvijā norisinājās pasākumi, lai godinātu latviešu leģionāru piemiņu. Gājienā Rīgā piedalījās vairāk nekā 1000 dalībnieku. Krustpils novadā latviešu leģionārus 16. martā godina jau vairāk nekā 10 gadus, un arī šis gads nebija izņēmums. Jēkpils un Krustpils puses leģionārus sveik bija ieradušies arī ciemiņi no Igauņu leģionāru draugu kluba un Igaunijas konservatīvās partijas jaunatnes nodaļas. Kā zināms, 16. marts ik gadu raisās uz diskusijas un pat protestus sabiedrībā. Lai gan šī gada pasākumi noritēja kopumā mierīgi, pie brīvības pieminekļa par provokācijām tika aizturēts britu aktīvists un prokrieviskais žurnālists Graems Philips. Viņš arī vēlāk tika iekļauts melnajā sarakstā un izraidīts no Latvijas. Savukārt pirms nedēļas valsti pāršauc kāds varoņa stāsts par Liepājas policistu, kurš pa daudz stāv mājas piektā stāv balkonu, devās glābt bez vecāku uzraudzības atstātus divus mazgadīgus zēnus. Lai arī likumdošana paredz, ka bērnus līdz 7 gadu vecumam vienus atstāt nedrīkst, nereti šis likums tiek pārkāpts. TV Kurzem turpina. Reizēm policijas darbiniekiem ir jādara daudz vairāk, kā prasa viņu amata pienākumi. To pierāda Liepājas policista Ginta Beltiņa rīcība ierodoties izsaukuma vietā, kur piektā stāv dzīvoklī aiz aizslēgtām durvīm un bez pieaugušo uzraudzības, raudoši bija atstāti divi puikas vecumā 9 gadi un 3 mēneši. Uz jautājumu, kur vecāki ir, tad vecākais, ja nemaldos, bija 9 gadi atbildēja, kad mamma ir devusies uz veikalu. Kad aizgāja? Nu, puika tā kā pateikt nemācēja. Pēc tam saruna vairs nevedās ar mazajiem, jo otrs vispār bija zīdaiņu vecumā. Nu, un palūdzu blakus dzīvokli kaimņienai, lai var iziet uz balkonu, viņas varbūt var iekļūt tajā balkonā, tā kā pie mazajiem nomierināt. Nu, dzīvokli saimniec atļānu, pārlienot pāri balkonam, vecākais puika attaisīja balkonu durvis. Nu jā, un iegāja iekšā un nomierināja, tā arī tur sēdējām pusotru stundu aptuveni. Nonākot dzīvoklī, policists spēja bērnus ne tikai nomierināt, bet arī apkopt 3 mēnešus veco mazuli. Dzīvoklī bija silts arī, viss dzīvokļa apstākļi, viss bija kārtībā tomēr. Bet nu jā, uzģērba aciņu un uzvārīja to pienu šķidrumu. Lai arī šis atgadījums beidzās bez nopietnām sekām, bērnu mātei ir sastādīts administratīvā pārkāpuma protokols, kā arī vecākajam bērnam iespējams būs nepieciešama psihologa palīdzība. Liepājas bāriņtiesa skaidro, ka praksē, lai pieņemtu lēmumu par aizgādības tiesību pārtraukšanu, tas ir nopietni jāizvērtē, pirms tam cenšoties ģimeni atbalstīt piesaistot sociālo darbinieku. Kamēr skolēni šonadēļ atpūtās pavasara brīvlaikā, pedagogi turpināja darbu profesionālajā izaugsmē, pulcējoties Latvijā lielākajā izglītības forumā Iespējtilts 2016. Šogad forums pulcēja 600 dalībnieku. Vidzemes televīzija turpina.
Jau otro dienu Valmierā rit Latvijas lielākais izglītības fórums iespēju tilts. Šīs dienas nodarbību cikls veltīts sākumskolas profesionāļiem par jautājumiem, kā attīstīt prasmi mācīties. Jau pērn par nozīmīgu fóruma sastāvdaļu tika atzītas praktiskās darbnīcas, kurās pedagogi, strādājot grupās, meklē dažādus risinājumus, kā motivēt skolēnus mācīties. Šīs reizes tēma par kā motivēt mācīties un kā mācīties ir tāda ļoti nozīmīga vispār visā valstī un visā pasaulē. Un man ļoti liels prieks, ka paši pedagogi mācās mācīties un rod motivāciju tādā teorētiskā brīvlaikā skolēniem saulainā laikā vai ne, atbraukt un meklēt atbildes. Teorētiskās lekcijas un praktiskās nodarbības skolotāja izaugsmei. Tas ir galvenais fóruma mērķis, kas virza visu izglītības nozares attīstību. Šogad fóruma pamattēma ir mūsdienīga mācību vide un kā to ieviest mācību procesā. Par digitāliem mācību materiāliem, planšas, datoru un telefonu izmantošanu nodarbībās fóruma pirmajā dienā diskutēja ģimnāziju un skolu pārstāvji. Vairumā gadījumu atzīsto tehnoloģiju nepieciešamību stundās. Pamatā 80% gadījumu cilvēki balsoja par to, ka visam jaunajam modernam ir jābūt pieejamam un lietojamam, nu vienmēr arī saruna par balansu. Izglītības līderu fórums iespēju tilts rīkots jau 6. Gadu pēc kārtas, un ik gadu tajā piedalās pedagogi no visas Latvijas. Šodien miljoniem cilvēku visā pasaulē vienojas kopīgam mērķim – aktualizēt klimata pārmaiņas un elektroenerģijas taupīšanu ikdienā. Zemes stunda tiek rīkot jau 10. Reizi, un arī šovakar ik viens cilvēks bija aicināts uz vienu stundu izslēgt elektroierīces un pilsētu namu dekoratīvo apgaismojumu. Kā Zemes stundu sagādīja Valmieras pilsētā? Par to turpinājumā. Šogad Zemes stundai veltītais temats ir vidēji draudzīgs zaļais birojs. Ar to saprotam, ka darba vietā cenšas samazināt elektroenerģijas un siltuma patēriņu, šķiro pārstrādājumos materiālus un samazina atkritumu daudzumu. Tāpēc Zemes stundas ietvaros Valmieras pašvaldības ēku pārbaudīja sniegavīrs Olafs, vēršot uzmanību klimata pārmaiņām visā pasaulē un sniedzot padomus, kā samazināt ietekmi uz vidi. Valmierā vides aizsardzībai izveidoti vairāki dokumenti un apņemšanās. Par to liecina izstrādātā vides deklarācija, kas paredz dabas vērtību saglabāšanu pilsētā un nelabvēlīgās ietekmes uz vidi samazināšanu. Savukārt akcentējot Zemes stundas zaļā biroja tematu, pašvaldības darbiniekiem ir iespēja šķirot atkritumus, kā arī ēka veidota pēc energoefektivitātes principiem. Viena stunda bez elektroenerģijas. Tieši tik vienkārši ir Pasaules dabas fonda rīkotās akcijas aicinājums, vēršot uzmanību klimata pārmaiņām pasaulē un popularizējot elektroenerģijas taupīšanu ikdienā. Zemes stundā ēku fasādes apgaismojumu Valmierā izslēgt apņēmušās vairākas iestādes. Valmieras pašvaldība, mūzikas skola, integrētā bibliotēka, tirzniecības centrs, Valeta un Vidzemes olimpiskais centrs, kas akcijā šogad piedalās pirmo reizi. Ja arī ikdienā samazināsim elektroenerģijas patēriņu, šķirosim pārstrādājumos materiālus, radīsim mazāk atkritumu un ogļskābās gāzes izmešus, samazināsim kaitīgo ietekmi uz vidi, kas veicina klimata pārmaiņas. Vairākās vietās Latvijā šonadēļ atzīmēja Slāvu tautas svētkus Masļeņicu, kas iezīmē atvadus no ziemas un pavasara sagaidīšanu. Ventspilī svinētāji atklāja, ka galvenais šajā dienā ir līksmība un aktīva atpūta svaigā gaisā. Galvenais cienasts šajā dienā ir pankūks, jo tās ir apaļas un līdzīgas saulē. Ventspilī par godu svētkiem tika sacepts 1500 pankūku. Arī Rēzeknē pavasari ieskandināja ar Masļeņicas svētku svinībām. Atbilstoši tradīcijām, centrālajā laukumā tika organizēti pasākumi un gada tirgus, kurā varēja degustēt nacionālos ēdienus un novērtēt vietējo amatnieku talantu. Noskaņojums tā baigi labs dīveņš, pastrodava labu laiku īdevē. Jā, cilvēkiem svātku nekot nav par mūs. Ja es mocēšu savus svātkus Latvijas, Latgalītis, tā ir noorganizēta, es domāju, tam ir krīvam, baltkrīvam un poļakam būs labi atējot. Nu, tot nevajadzēs naudu tierēt, maitot, lai integrāciju kaut kādu iztaisētu. –
Kultūrā. Pagājušajā svētdienā koncertzālē Lielais Dzintars norisinājās 24. Liepājas Startautiskā zvaigžņu festivāla noslēguma koncerts. Šogad festivāls atšķīrās ar to, ka klausītājs priecē ne tikai klavieru mūzika, bet arī citu instrumentu skanējums. Šķiet, šobrīd pat nevaram iedomāties, ka Latgala varētu nebūt daļa Latvijas, bet pirms teju 100 gadiem tieši par to lēma Latgales kongresā. Nākamgad kongresam par godu taps arī piemineklis. Latgales reģionālā televīzija turpina. 2017. Gadā apritēs 100 gadi kopš Latgales kongresa, kura laikā tika lemts par to, ka Latgales, Vidzemes un Kurzemes latvieši ir viena tauta, un Latgalē jāapvienojas ar pārējiem topošās Latvijas valsts novadiem vienā zemē. Šī Latvijas valstī būtiskā notikuma atceres iemūžināšanai Rēzeknē tika izsludināts konkurss par piemiņas vietas izveidi, ietverot tajā vides objektu pieminekli. No 9 pieteikumiem vērtēšanas komisija izvēlējās 3 labākos. Veidojot projektu, arhitekti bija jāpiedāvā ne tikai pieminekļa idejas pamatojums, bet arī apkārtējās teritorijas labiekārtošanas projekts, kas kopā ar pieminekli veidotu vienotu konceptuālu tēlu. Tika piedāvātas dažādas pieminekļa idejas, piemēram, Engelis, Mildas galva, dažādi stilizēti objekti. Tomēr par piemērotāko un atbilstošāko tika atzīts projekts ar devīzi VAPA. Vītējā cītā granīta materiālā treju novadu kompozīcijā, jo kongresa mērķis bija apsavīnot ar Vidzemi un Kurzemi. Latgales kongresam veltītā pieminekļa projektēšanas izmaksas veido 10 000 eiro, un tā projektēšanas darbi sāksies jau aprīlī. Visi darbi jāpaveic nelielā laika posmā, lai jau 2017. Gada 4. Maijā piemineklis tiktu atklāts un iesvētīts. Turpinājumā TV Kurzemi veidotajā sižetā atklāsies, ka mākslas darbus var radīt dažādi. Arī otras vietā izmantojot degošu cigāru. Tieši tā dara mākslinieks no Krievijas, Aleks Če, kura izstādi šonedēļ atklāja Līpājā. Izstādes atklāšanā ik viens varēja klātienē redzēt, tieši kā tad top šī mākslinieka darbi. Aleksejs Čeremniks dzimis Urālos, Krievijā 1974. Gadā. Kā informē mākslinieka interneta vietne aleksče.net, par savu mākslinieku karjeras sākumu viņš uzskata bērnībā uzdāvināts flomasters, kas tā laika bērniem šit kā sapnis, ar kuriem viņš apzīmē mēbeles, grīdu, apģērbus. Pirmie viņa darbi tika pārdoti, kad Aleksejam bija vien 12 gadu. Laikam ejot un māksliniekam nobriestot dažādās radošās formās, viņa veidotie darbi ir izstādīti ne tikai Krievijā, bet arī visā Eiropā. Ierosmi veidot savu cigārtu stilu, mākslinieks radis pētot māju vēsturi, kur viņam interesanti licies, ka vietne zīmējumi un pieraks uz pergamenta veidot, izmantojot pīpju tabaku. Kas attiecas uz cigāru, tad tas ir neparedzams, un tam nav skaidra līnija. Līnijas var būt biezākas, plānākas, tad atkal paplašināties, un tā arī ir tā sāles. Reizēm papīrs kaut kur var salocīties, kaut kur paliek deguma pēdas un var izdegt caurums. Pēc manām domām tas ir ļoti spilgti, skaisti un interesanti. Izstāde Liepājā būs skatām mēneša garumā, tad tā ceļos uz Rīgu, pēc tam Astanu, Almatu un Maskavu. Neraugoties uz to, ka šonedēļ gaisa temperatūra pirmo reizi uzkāpa līdz plus 10 grādu atzīmei, ziema it nemaz negrasās atkāpties. Līdzīgs gaisa temperatūras režīms kā nedēļas nogalē saglabāsies vismaz līdz nākamās nedēļas vidum. Vidzemē un Latgalē valdīs stabils sals, naktīs vietām līdz minus 10 grādiem, bet Kurzemē un Zemgalē dienās gaisa temperatūra pakāpsies dažus grādus virs nulles. No ziemas atvadīties negribēja arī Latvijas augstākajā virsotnē Gaiziņkalnā. Tur jau 10 gadu norisinās karnevāls un arī šogad visai ziemīgos apstākļos, krāšņās un unikālās maskās, pašbūvētās kamenās no kalna laidās neviens vien pasākuma apmeklētājs. Un par to šī raidījuma noslēgumā. Kā vēst arhīvu materiāli, Gaiziņu karnevāla pirmsākumi meklējami 1936. Gadā, kad grupiņa cilvēku kādā no Gaiziņa apkaimes turistu mītnēm pavadījuši lieldienu brīvdienas. Viens no viņiem pašdarbības teātra aktieris Bruno Kalniņš ierosinājis pārģērbties un neierastā izskatā laisties no kalna. Tā pavisam neviļus iedibinājās tradīcija, kurai šogad aprit nu jau 80. Gadskārte. Kārtējo reizi atkal ir sestdiena pienākus. Mēs atkal cilvēkus esam izvilkuši no mājas. No pilsētas ārā,
pierādām, ka gaiziņā vēl ir sniegs, ja, visiem neticīgajiem lielākajam vairumam. Nu, un aktīvi to šodien arī pavadam. Lai arī interese par karnevālu, kas savulaik pulcēja tūkstošiem cilvēku no visas Latvijas, ir nedaudz apsīkusi, tā organizatori ir apņēmības pilni atdzīvināt tā īpašo šarmu. Neraugoties uz to, ka citviet Latvijā sniegs jau ir nokusis, gaiziņa apkārtnē valda ziema, dodot iespēju gan braukt ar slēpēm, gan būvēt sniega skulptūras. Skatītāji lielākās ovācijas izpelnās netradicionālos kļūcamo sacensības. Lai arī to dalībnieku skaits salīdzinājumā ar pagājušo gadu ir mazāks, uzvaras cienīgs ir ik viens braucamais. Lai arī pavasaris jaušams ik uz soļa, raugoties gaiziņa sniegotajā virsotnē, top skaidrs, ka karnevāls nebūt vēl neiezīmē ziemas sezonas noslēgumu. Ar to arī izskan šīs nedēļas nedēļu Latvijā. Palieciet kopā ar RTV, bet mēs tiekamies jau pēc nedēļas. Uz redzēšanos!